Re, viss ēters ir te! Latvijā ir ļoti daudzveidīgs un dzīvs nemateriālais kultūras mantojums, kas tiek nodots no paaudzes paaudzē gan pieredzes, gan dažādu prasmju veidā. Galvenais, lai tas nebūtu sastīndzis, bet būtu vajadzīgs mūsdienu cilvēkiem. Ar šādu pārliecību dzīvo Latvijas kultūras akadēmijas rektore Rūta Muktupāvele. Viņa ir viena no autoriem zinātniskajai monogrāfijai par kultūras mantojumu kopienām, praksi, attīstību un izaicinājumiem. Tiešām tas kultūras mantojums ir kā tilts, kas savieno paaudzes, kas uztur to mūsu nacionālo pašapziņu, mēs varētu teikt, tieši noteiktās vietās. Viņi ir izkliedēti pa visu Latviju, un tad viņi sanāk kopā vienā grāmatā, un tad mēs redzam mūsu spēku. Grāmatas veidotāji vairāku gadu garumā veikuši dažādas pētījumus, piemēram par Gaujas plostnieku un Siguldas spieķa darināšanas amata prasmēm, lībiešu kultūra telpu, Latgales bubīnu spēles tradīciju vai upītas kultūra telpu. Šajā grāmatā tad galvenokārt mēs mēģinājam gan konceptualizēt pašu šo te iedzienu, ko nozīmē kopiena, kāda ir kopiena dažādība, kā vēsturiski ir attīstījies pats tas iedziens. Mēs pievērsamies ne tikai no tādām tradicionālām vērtībām, kas Latvijai, Latvijas varbūt iedzīvotājiem vai latviešiem tieši ir pats par sevi saprotams, un tādas tradicionālas vērtības, tradicionālas kultūras elementi, bet mēs pievērsamies arī tā dēvētam alternatīvajam kultūras mantojumam, alternatīvajām kopienām, kas piemēram ir saistītas ar grafiti, nu, tas ir tādas mūsdienīgu jauniešu subkultūrām, kas ir saistītas arī ar 9. maija, starp citus, svinēšu, nu, pie tā pieminekļa, kur, paldies Dievam, vairs nav, bet, vārds sakot, tur arī struktūrējas cilvēki ar savām vērtībām, saviem uzskatiem, viņam arī ir sava balss, viņam ir arī pamatojums, kāpēc viņi to dara, un, protams, tas mums ir jāapzinās, mums ar viņiem jādzīvo kopā, un viņi veido šīs te struktūras, veido šīs kopienas nu, uz kaut kādiem saviem, varbūt arī to, ko mēs dēvētu par kontroversāliem un varbūt mums nepieņemamiem uzskatiem un vērtībām, bet mēs nevaram viņus ignorēt, jo viņi ir šeit un tagad. Grāmata var kalpot par lielisku izziņas materiālu arī skolotājiem, palīdzot skolēniem labāk izprast sevi un piederību tautas, valsts un arī dzen atšķirīgu kopienu kultūrai. Aneta Lesīte, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.